Kalna putni ir ģimenes saimniecība, kurā 300 hektāros saimnieko trīs paaudzes. Galvenā nozare ir piena lopkopība un kalna putnu ganāmpulkā šobrīd ietilps 154 slaucamas govis. Par to, ka saimniecība gadu gaitā ir krietni attīstījusies, norāda saglabātie vecās fermas balsti, kas atstāti jaunās novietnes būva pjomā. Taču raizējoties par izdzīvošanu nākotnē, pēdējos pāris gados saimniecības attīstībā lieli līdzekļi nav ieguldīti. 15. Gads būs ļoti smags. Gads, jo piena cena, nu viņa nevar kāpt. Arī, jo arī Eiropā cena krīt. Nu, to jau zemkopības ministrija jau to ir jau kādu laiciņu. Viņi gan tā kā to visu mēģina tādās rožainākās krāsās pagriezt un teikt, ka viss jau būs labi, bet es domāju, ka Latvijas zemniekiem nemaz tik labi nebūs, jo Latvijā kaut kā, lai cik tas tā nebūtu šausmīgi, bet mums vienmēr ir bijusi zemākā cena. Nu, laikam lietuviešiem ir vēl pa kādu centu zemāka. Jau vairākus gadus kalna putni pienu nodod Cesvaines pienam. Šobrīd saņem 22,5 centus par litru un izteikto prognozi, ka kvotu atcelšanas dēļ līdz 20. Gadam vidējās cenas pieaugums sasniegs 35 centus, saimniece uztver neticīgi. Un ja tas tiešām tā būtu, es domāju, ka vecā Eiropa, tad nu, viņi gan tad bļaus, es domāju. Mēs par to noteikti, ka priecāsimies, jo mums 35 centi, ja mums maksā 35 centi, ja, tagad mēs vienkārši pat laimīgi. Mēs neviens nesūdzētos. Kalna putni savas pastāvēšanas laikā pieredzējuši gan cenu kāpumus, gan kritumus. 9. Gada krīzē ritējusi fermas būvniecība, un tāpat kā lielākā daļa zemnieku, arī tagad paļaujas uz savu varēšanu. Tiek domāts par blakus nozaru attīstīšanu. Tā daļa, ko mēs darām, teiksim, ar pienu, tas jau nevar tā. Šodien daru, rīt nedaru, vai nu dara, vai nedara. Nu, vienkārši domājam arī tagad, nu, ko blakus, vai mazliet varbūt graudus vairāk, varbūt gaļas lopus, nu, varbūt kaut ko, nu, bišķi sadalīt to visu pasākumu, lai nav tikai no piena naudas jādzīvo. Tā doma ir vispār uziet tā, izdarīt tā, kad mēs autonomi varam. Nu, izaudzēt tik daudz graudus, lai mēs kombikormu varam maksimāli sadarīt paši, nu, jo mums jau arī visa tehnika, viss, kas ir, mums ir, mēs paši pa sevi varam pastāvēt, mums nav no ārpuses praktiski nekas. Kalna putnos uzskata, ka šobrīd izdzīvošanas režīms ir visām piena saimniecībām, neatkarīgi no ganāmpulka lieluma. Tiem, ka viņi nav kredīti, tie varbūt tās ir tādi, bet tam atkal ir došie, ka ļoti maz maksā pa pienu. Bet tiem, ka daudz maz normālāk maksā, tiem ar visiem ir kredīti. Tā kā faktiski viņš pār visi dzīvo vienādā līmenī apmēram. Jo nav jau alternatīvas. Mums jau katru mēnesi jāmaksā kredīti. Uz valsts sapratni un iedziļināšanos zemnieku problēmās kalna putnos īsti nepaļaujas. Saka, ka naudas nav. Valsts ir naudas, bet mums nav saimnieka. Visi nelaimi lielākā ir saimnieka mums nav. Un kamēr nebūs saimnieki, tikmēr mums arī valstī nekas nebūs. Tie, kas kašājās, paši kašājās, tie izkašāsies. A tie, kas, teiksim, kaut kādas cerības no valdības, pagaidām es neredzu. Ja kurš saprot, ka nu, nevar lauki palikt tukši, te ir jābūt cilvēkiem. Un ko tad mēs laukos darīsim? Nu, protams, kad mēs arsim, sēsim, slauksim govis. Un kaut ko tak, ko citu. Raugoties nākotnē, zemnieku galvenā motivācija ir strādāt ģimenei, turpināt paudzēs izveidotās tradīcijas. Lielie bērni, viņi netaisās uz ārzemēm. Viņi redz, ka var te darīt, var te strādāt. Un būtībā tas ir arī mūsu mērķis, lai tie mūsu bērni, viņiem nebūtu jābrauc prom un nebūtu jāmeklē tā laimīgā, skaistā dzīve ārzemēs.